Viena vācieta, esam kopā ar tevīm šeit Maltā. Ir aizvadītas divas pārbaudes spēles, draudzības spēles starp Latviju un Maltu, un divi pilnīgi atšķirīgi rezultāti. Varbūt tu no savas puses kā spēlētāja, kas piedalījās abos mačos, vari pavērtēt, kādas bija galvenās atšķirības abās spēlēs, un, protams, mums visu vairāk interesē, kādi bija tie pamata momenti, kāpēc mums šodien izdevās izdarīt visu, lai spēles izskaņā izlīdzinātu rezultātu, kas turklāt vēsturē ir vispār pirmā spēle, kur mēs nezaudējām Maltas valsts vienībai. Savstarpējā spēļu vēsturē. Tā kā varbūt atceries šīs divas spēles no savas kāda punkta? Teiksim tā, es domāju, ka tā lielākā atšķirība bija tas, ka šajā spēlē mēs izlabojām savas kļūdas. Es uzskatu, ka tas pirmā spēles rezultāts pilnīgi noteikti neattaisnoja to, kāda vispār tā spēle kopumā pēc satura bija. Un, mēs skatījāmies video, kājām cauri fragmentiem, kur tās kļūdīnas pieļāvām un ar treneriem strādājām. Un es domāju, ka katra meitene arī pati ar sevi, teiksim, padomāja, kur kaut kādā momentā varbūt kļūdījās un tas kļūdas tika izlabotas. Tas bija viens faktors un arī, teiksim, šoreiz izdevās iesist to golu un tad arī izmantojām to savus dotos momentus, kurus mēs tajā spēlē iegūstam. Tas arī noteikti bija pluss, jo arī man pašā personīgi pirmajā spēlē bija momenti, kurus es tiemžēl neizmantoju, kurus praktiski 100% vajadzēja izmantot. Tā kā es domāju, tās bija divas tās lielākās atšķirības. Kāds varbūt var teikt, ka tur lidojums, nogurums un kaut kas no tā, bet es uzskatu, ka nu, to nekad nedrīkst uzskatīt par iemeslu. Tu, ja tu esi eji laukumā, tad tu eji laukumā un spēlē un nedod visu un nav nekādas, lai tur nebija tāda laika apstākļa vai kaut kas. Tāds mans uzskats. Vai Maltas izlase kādā brīdī pārsteidz tevi komandu, vai bija kaut kas tāds, ko jūs negaidījāt no viņiem, jo izskatās, ka otrajā spēlē jau daudz labāk mēs izpētījām pretinieku, turklāt sākuma sastāvs viņam bija tieši tāds pats kāds pirmajā mačā. Personīgi man nepārsteidz, tiešām tā kā tur arī saka sastāvs tas pats, spēlē viņas to pašu spēli, bet savukārt mums bija ļoti pamanīts sastāvs un es domāju, tas bija noteikti pluss. Deva iespēju meitenēm, kuras bija ar svaigām kājām, kuras varbūt nespēlēja tik daudz minūtes pirmajā spēlē, un tas deva iespēju mums sataupīt tos pēdējos, teiksim, spēks, kas tagad iznāca tā kā šajā spēlē uz mājiņas, un tad attiecīgajā momentā nospēlēt tā kā vajadzēja nospēlēt. Kopumā vērtēja treniņu nometni, nu, es domāju, pilna emocija gama. Treniņi sākās ziemā, īstos sniega apstākļos, pēc tam pārlidojums, mākslīgais laukums un bija arī viena aktivizācijas nodarbība, tepat pludmales smiltīs. Nav grūti fiziski pierast pie šādām slodzēm un pie tādas seguma maiņas, kā ķermenis jūtās šodien pēc divām spēlēm? Es teikšu atklāt, ka vakar bija diezgan tāda smaga sajūta, kā es biju sadzinušās, un protams, tas kontrasts ir nenormāls no Latvijas sniega treniņiem Arkādijā, kur tev jāuzminās tur slidīgs un viss, un te tu atkal esi 15-16 grādu plusos, bet tu kaut kā, es nezinu, tu māki tev tai prātā un vispār to ķemeni, tā kā viņš pierod. Nav jau pirmā reize, kad ir šie te sabraukumi, kad ir tā lielā slodze un kaut kā tu sadalies, viņš izdalās uz tām dienām. Un tā, ka baigi smagi es nevarētu teikt. Es domāju, arī pārējās meitenes jūtās tīri okay. Un viss arī tas pats treniņš vakardienas, tas tā kā atslodzes treniņš bija tāds, lai tā kā iekustinātu mūsu, bet ne jau tur kaut ko baigi fiziski vai kaut kas, vienkārši nedaudz tos muskulīšus iekustinātu. Un es domāju, viss bija diezgan sabalansēti izplānots. Gūtie vārti šodien pret Maltu, kas tas bija? Komandas nopelns, individuālā meistarība, jo kompensācijas laikā gūt vārtus, izraut neišķirt, tas no šiem dārgi maksā. Un iespējams, ka šāds spēles rezultāts mums bija pat uzvaras vērtē. Kaut gan spēles beigās arī komanda centās bija standarta situācijas, lai pat gūtu uzvaru šajā mačā. Bet pastāst vairāk par gūtiem vārtiem. Es domāju, ka vispamatā noteikti ir komandas neatlaidība. Tas nesto tos vārdu guvumus. Un diemžēl, ka neguvām vēl viens, kā tu pats teici, bija vēl momenti. Un arī, teiksim, ja skatās spēles pirmo puslaiku, tur bija tiešām daudz iespējas, kur varējām gūt tos vārdus. Bet nepadāvāmies līdz pēdējai minūtei. Runājot konkrētāk par šo situāciju, bija soda sitiens pretiniešu laukuma pusē. Tad Anastasija ročām pārtvēra šo bumbu, piespēlēja tālāk Ļenai Trasroi un lielisks piespēle no viņas. Un man sanāca vienkārši izgājiens viens pret viens, tur 50% kontakts, kuram paveicās vairāk, šoreiz paveicās man, bumba atlaic priekšā un trāpīja veiksmīgi vārtos. Tā kā, bet es teikšu noteikti, tas bija pilnīgi viennozīmīgi komandas nopelns.
Šajās divās spēlēs treneris dod iespēju katrai no spēlētājiem pierādīt sevi. Spēlē gan vārtsargi pa vienai spēlē, gan arī daudz minūtes nospēlē jaunās spēlētājas. Kādu tu redzi viņu progresu, mūsu jauno spēlētāju progresu caur šīm spēlēm un kāds ir tas Latvijas sieviešu futbola potenciāls, izlases potenciāls nākotnē, tieši ņemot vērā, ka ienāk ar vien vairāk jaunās meitenes komandā? Es uzskatu, ka šī nometne bija ļoti vērtīga tieši tādā ziņā, kad tik dot iespēja debitēt pāris jaunajām meitenēm un izbaudīt, ka, kas tas ir, ka tu spēlē tajā lielajā līmenī un kā redzi pats rezultatīvu piespēli no Ļenas Tarasovas, kurai viņai tā bija vispār otrā spēle pie nacionālās izlases. Un es domāju, tas parāda, ka ir tā nākotne, ir talanti, tikai jāstrādā un jādod viņam iespēju, jāuzticās un būs viss kārtībā. Vai mēs varam teikt, ka jau šobrīd ir sācies sagatavošanās posms pirms jaunā kvalifikācijas cikla, kurš notiks nākamā gada pavasarī. It kā ļoti liels laiks vēl priekšā, taču ir jau momenti iestrādes, kurām jāpievērš uzmanību jau šobrīd. Vai tu piekrīti tam? Es pilnīgi noteikti tev piekrītu. Un, nav tā, ka šis it kā ir tas gads, kad nekas tāda baigi svarīgie mači nav, bet strādājam jau šobrīd un ir arī plānā visu vasaras tā kā garumā spēlēt zēnu čempionātā, kas ir ļoti vērtīga pieredze un ar šiem mačiem, ar šīm spēlēm mēs iepazīstam atkal vēl joprojām vairāk vienu otru saspēlējamies un es domāju, ka sagatavošanās sākās līdz ko beidzās pēdējā kvalifikācija. Tā kā, jā. Lienu, liels paldies vienmēr prieks ar teviem parunāt un kā vienmēr ļoti, ļoti jauka, kas atziņas un ļoti vērtīga informācija no tavas puses. Paldies tev liels!